Šodien pasaulē atzīmē starptautisko radioloģijas dienu. Savulaik vācu zinātnieka Vilhelma Rentgena atklājums radīja apvērsumu medicīnā, bet mūsdienās no šī atklājuma izaugusī datortomogrāfija un magnetiskā rezonance ļauj tiešā veidā glābt cilvēku dzīvību. Tikai šodien Stradiņas slimnīcā Rīgā bija atvērta unikāla izstāde, tajā apskatām un pat pagaršojama Rentgena attīstības vēsture. Ar kolēģis Aizkins palīdzību tagad ikvienam mūsu skatītājam būs iespēja aplūkot neparasto ekspozīciju. Tātad bārī sulfāta blīva masa tiek sajaukta, lai panāktu viendabīgu masu, ko cilvēks pēc tam izmeklējuma laikā iedzer, ja? Un viņa rengenā spīd balta. Tas ir šis te uzpildītas zarnas ar šo vielu. Ļoti garšīgs nav. Nav, jā. Rentgens Nobela prēmiju par savu atklājumu saņēma 1901. Gadā, bet 1927. Rīgā atklāja pirmos rentgena kabinetus. Vispirms Rīgas pirmajā slimnīcā un Stradiņos, kas vēlāk kļuva par vadošo slimnīcu šajā jomā. Telpas bija noklāts ar īpašu svinu pārklājumu. Šis svins tika stiprināts pie sienām ar speciālām kniedēm. Un mēs esam saglabājuši šo vēsturisko dizainu telpā, lai atgādinātu par to, cik svarīgi ir arī parūpēties par personālu. Profesors Kārlis Kupčs demonstrē svinu priekšaut, kas svar vairāk nekā 10 kilogramus un cimdus. Liekas neticami, ka šādā ekipējuma ārsts vispār bija spējīgs strādāt. Izstādē, kā laika mašīnā var izsekot rentgena attīstībai. Agrāk varēja tikai pataustīt, saklausīt, sajust. Ar rentgena stariem mēs ieguvām iespēju ieskatīties cilvēka ķermenī. Šī ļoti senā rentgena spuldze, ražota firmā Siemens 1937. Gadā. Ar šādu rentgena spuldzi ieguva attēlus. Kā rodās rentgena stari, tātad elektrības strāvas ietekmē tiek panākts elektronu pātrinājums, kuri bremzējās pret speciālu tādu virsmu un izdalās šie speciālie stari tajā saskarsmes mirklī. Rentgenologi agrāk strādāja patiesā tumsā, tādēļ rentgenologijai ļoti raksturīgas gaismas kastes, ja mēs viņus saucam par negatoskopiem, jo faktiski rentgena bilde ir kā fotogrāfijas negatīvs. Tagad tā ir pagātne. Visu izmeklējuma rezultātus ārsts apskata virtuāli, bet datortomogrāfija un magnētiskā rezonanse nenozīmē vairs tikai diagnostiku. Tagad, izmantojot attēlu, var uzreiz veikt arī ārstēšanu. Tā ir invazīvā radioloģija, kur šobrīd bez tās nebūtu iedomājama insulta ārstēšana, galvas smadzeņu anērismu, arteri venozu malformāciju, citu asinsvadu patoloģiju ārstēšanu, kur mums ir iespējas to šobrīd darīt ļoti saudzīgā veidā, minimāli invazīvā metodēm, palīdzot mūsu pacientiem. Savukārt rezidentu šo salīdzinošu neseno pagātni jau skatās kā uz medicīnas vēsturi. Aikīns Ēgars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.